Sveicināti! Rudenim ir arī savas labās īpašības, un viena no tām sezonu atsāk visi Latvijas teātri. Šoreiz esam Dēles teātrī, kas savu sezonas sākumu ir ieskandējis ar jaunas izstādes parafrāzes atklāšanu, kurā seši pazīstami mākslinieki stāsta savas emocijas un ir attēlojuši sešas Dēles teātra leģendāras izrādes. Tēlu spilgtums un vēstures pamatīgums. Tā varētu raksturot ideju par sešu mākslinieku izveidotām attiecībām ar sešām Dailes teātra izrādēm. Mākslas zinātājs Sarmītis Sīles un viņas asistentes, aktrises un jaunās mākslinieces Elīnas Dzelmas vadībā tika dots impuls par tēmu. Pašiem autoriem bija jāatrod sevī sajūtas un asociācijas. Man ir absolūti intīmas attiecības ar Mariju Stjuart, jo tā bija viena no 2010. Gada sezonas, manuprāt, skaistākajām izrādēm. Man tiešām bija milzīgs prieks tur strādāt un kaut kā tā izvēle apzināta krīt. Es zināju, ka es gribu kaut kā iemūžināt šo mirkli, to faktu, ka tāds ir bijis. Un, protams, Vita Vārpiņa lieliski šo lomu spēlē, un es pat neredzēju citu variantu, ko es gribētu pateikt. Pirmkārt, man gribējās kaut ko tādu, kas nu, patiešām palikt vēsturē, kas patikt pašai Vitai Vārpiņai un visiem pārējiem. Un, man arī bija jāizvēlās kaut kas tāds, ko es māku vispār darīt, jo es neriskāju droši vien ar eļļas krāsu strādāt, es to tik sen neesmu darījusi, kaut akadēmija ir beigta. Tāpēc es ņēmu rokā oglīti, ko es gan arī sen nebija darījusi, bet tomēr man pierastāks materiāls. Tas virsuzdevums bija tāds runāt valodā, kādu šodien saprot un lieto, teiksim, nu, arī jaunieši, ja? Lai viņi saprastu, ja tie Īsi, ātri uztverami skaidri un absolūti arī vizuāli skaidri, ja, lai tas viss ātri nolasās, lai tas stāsts, kas ir sadalīts manā gadījumā septiņās daļiņās, ja, lai viņš kaut kā nolasās, jo tomēr man gribējās arī uzsvērt to, ka tas tomēr ir itāļu stāsts. Tas nekas, kad viņi pierakstīs Šekspīrs, bet tas ir stāsts pa itāļiem uz reliģiskā fona, uz šīs skaistās ainavas, uz karstajām asinīm, un tas viss kopā. Līdzās mākslai rūpīgi meklēts un pētīts vēsturiskais materiāls par izrāžu tapšanu un tās varoņiem. Tā kā dažas izrādes teātra vēsturē piedzīvojušas vairākus iestudējumus, interesanti bija aplūkot vizuālās un mākslinieciskās izmaiņas. Nu, priekš manas bija ārkārtīgi interesanti ieraudzīt slavenības, kāda viņi izskatījušies jaunībā. Man bija ārkārtīgi interesanti skatīt ar smiļģa roku rakstītos tekstus, kā viņš ir svītrojis Jāņa, Raiņa, Jāzepa un viņa brāļu otro izdevumu Latvijā, ar savu, kas arī šeit ir nu, pārfotografēts un redzams, kā viņš ir svītrojis, un pat vienā svītrā tu saproti šī cilvēka temperamentu. Katram no izstādes autoriem ir savs redzējums un atmiņas par izrādēm. Scenogrāfs Mārtiņš Vilkārs darbā izteicis iespaidus par Jāzeps un viņa brāļu iestudējumu, kas redzēts vēl bērnībā. No bērnības viņa tiešām ļoti spilgti atmiņas, atceros, ka sēdēja ļoti tūl. Un es kaut kādā otrajā vai trešajā rindā, ja, un man ir pilnīgi palikuši tā divi skati, ja, kad viens, ka tā āda ritīgi vēl smirdēja, ja, ka viss tā skatu bija tāda, ja, un viss smaku. Ja. Man palic ir Pāvuls, ja, kā Jēkabs, ja, ka viņš arī sēž un sasaras tecēja tā, un es tāds mazbīrs domāju, nu kā tas aktieris tā var paraudāt. Ja. Un trešā lieta, es atceros ļoti spilkāņš novāk tās zelta drēbes un paliek tajā krekliņā. Un kaut kā tāda sajūta arī šeit ir, ja man liekas, tā arī, jo tas ir jautājums, kas tās viņam pa drēbēm ir virsū, vai tās viņa paša vai vecas vai kādas. Tieši ar Mārtiņu veidoto ļoti detalizēto, bet tāpat laikā vērienīgo un skatuves plašumu apdzīvojošo komunālās sadzīves bezcerīgumu vidas attēlojumu, Dailes teātris iesāk savu jauno sezonu. Kas notiek tad, ja cilvēks pat tādā vidē kā komunālais dzīvoklis, kurā visu laiku muģ un čum cilvēku un notiek dažādas darbības, jūtas vientuļš un nesaprasts. Par to ir jaunā Dēles teātra Nikolai Erdmana izrāde Finita la komēdija. Mass mietpilsoniskas dzīves nomocīts cilvēciņš nolem mēs izaicinājam apkārtējai sabiedrībai un sariept.
izdarot pašnāvību. Tāds ir krievu dramaturga Nikolai Erdmana traģikomēdijas pašnāvnieks stāsts. Interesanti, ka luga autora dzīves laikā nekad nav uzvest un publicēt, jo atzītu par tukšu un kaitīgu sabiedrībai. Savukārt bulgāra režisors Aleksandrs Morfovs, kam mūsdienas nav mīļākais vēstures periods, labprātāk peklē pērles un problēmas tieši klasikā. Jūs esat pirmie, kas skatīsies. Sakarā ar to, ka teātris nav konceptuālais teātris. Tam nebūtu jārad jūsos satricinājums. Tas ir teātris cilvēkiem, un mēs kopā ar aktieriem to cenšamies radīt. Tāpēc svarīgi, ka esat atnākuši. Centīsimies būt līmenī. Gunta, mēs gatavi? Esam gatavi. Labi. Artisti, gatavi? Sākam. Mums ir skatītāji. Начинаем, у нас зрители. Мама, стойте, давай, Вини. Мама, стойте, давай, Александру Петровичу, что всё это лучше. А как Александру Петровичу? Я. Стейте. Я. Как вы сказали тогда? Režisora darba stils un darba metodes bija ļoti atšķirīgs no tām, ko es esmu iepriekš, teiksim, pieredzējusi un man bija ļoti interesanti, plus vēl bija liels satraukums par to, vai es spēju saprast un izpildīt to, ko viņš vēlas, bet es ļoti ieklausījos katrā viņa vārdā un protams, ar visu sirdi un milzīgu atdevu arī to visu centos izpildīt. Izrādu pārsteidz ar plašu, visaptverošu darbību, kurā iesaistīta te visu teātru trupu. Jauns izaicinājums piedalīties pirmo reizi tik lielā uzvedumā un uzreiz nozīmīgā pozitīvas varonas lomā ir jaunai aktrisei Dārtai Danevičai. Tās ir viss nekomiskākais no visiem, ja salīdzinu ar pārējiem, teiksim, tāds, salīdzinoši dabiskāks un tāds realitātē pietuvinātāks, lai panāktu to atšķirību. Starp to manu to vienkāršību un, teiksim, to parastā cilvēka labo sirdi un vispārējās sabiedrības dažādajām interesēm attiecībā pret galveno varoni. Sākumā šķietam uzspīlētā komēdija lēnām vedina tomēr skatītājs aizdomāties par dzīves jēgas nozīmi katra cilvēka dzīvē un beigas, lai arī ir labas, nemaz nevelina vairs smieties par Artūras Krastiņa atveidotā galvenā varoņa pārdzīvojumiem. Jūs esat mūsu pēdējā cerība. Jūs esat moceklis Jēzus. Jūs esat Prometejs. Semjon Semjonič, jūs esat mans mūsdienu vismīļākais varotnis. Nevar būt tiešām. Teātra sezonas sākums ir atbilstošs. Lielformāts ar klasikas darbu 3 stundu garumā. Reizēm tikai pārņem bažas, vai mūsu aktieriem pietiek spēka atrast sevī to dziļumu un meistarību, ko prasa situācija, kad uz skatuves vienlaicīgi satieks komēdija ar traģēdiju. Kā tas mani?